Starptautiskā projektā rezidenci Latvijā aizvadījis senās mūzikas ansamblis Izefirelli no Vācijas. Viņi kopā muzicē 6 gadus, un apvienības nosaukums veltīts dievam Zefīram, simbolizējot svaigu vēja dvesmu. Man ir liels prieks, ka ansamblis spēja parādīt to, ka senā mūzika nav vecmodīga. Tieši otrādi, tā ir ļoti enerģiska, kādā ziņā pat jauneklīga, un kā var spriest pie šī koncerta, klausītājs aizkustināja. Trešdienas vakarā ansamblis sniedza koncertu Mazajā ģildē, piedāvājot programmu Tēlemanis tavernā. Tas sākās ar mūsu pirmo programmu, Misters Hendels krogā, un ir ideja parādīt mijiedarbību starp nopietno un izklaides mūziku. Visiem liekas, ka tolaik bagātajiem cilvēkiem bija galma mūzika un apdzīgajiem tautas mūzika. Bet ir skaidrs zināms, ka baroka komponisti apmeklēja tavernas un krogus, jo viņu darbos parādījās šīs melodijas. Līdzās Tēlemanim izskanēja vairāku citu, mazāk dzirdētu komponistu mūzika. Ansamblis iepazīstināja ar Haltmejera, Kaizera un Gaupnera daļradi. Atskaņojot seno mūziku, jāveic lielāks izpētes darbs, bet vienlaikus ir lielāka brīvība, ko var iegūt muzicējot. Un tas palīdz arī iestudējot vēlāko periodu – klasicismu, romantismu mūziku. Man šī mūzika liekas ļoti patiesa savā īpašā veidā. Dažreiz šodien tapusi mūzika var likties daudz saprotamāka, bet tās pašas cilvēciskās sajūtas, ko jūtam mēs, bija arī 18. Gadsimtā. Pat ja cilvēki ar tām saskārās citā līmenī. Atklāt to, lasīt starp rindām, tas ir ļoti fascinējoši, jo mūzika ir dažādu ideju un emociju nokrās pārbagāta. Rīgas vēsturiskās mūzikas un dejas festivāla notikumus iespējams apmeklēt vēl līdz 30. augustam. Anete Ašmane Vilsone, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.